Nav pret ko atspērties. Šodienas nodarbībā studenti liek žņaugus. Vispirms katrs pats sev. Mēs tikko esam stākuši, bet ir ļoti, ļoti interesanti. Manuprāt, ļoti nepieciešam tas, ka mēs arī šobrīd šo visu iemācāmies. Un arī praktiski, nevis tikai nostoties video. Un arī kā mēs, kā nākamie speciālisti, mums ir jāmāk šādas prasmes, lai arī tālāk citiem varētu iemācīt. Tā militārās medicīnas kursā soli pa solim, viņi nonāks līdz lodēm virs galvas, norautiem locekļiem un lēmumiem, kas jāpieņem ātri. Pirms tiek iemācītas atsevišķas prasmes. Šobrīd jūs fonā arī redzat, nu, studenti mēģina darboties ar žņaugiem. Tāpat ir daudz citas prasmes. Un tad kursa nobeigumā ir arī šī kompleksā simulācija, kur maksimāli pietuvinot reālai videi. Mums ir arī imersīvā vide, kur nu, tā kā mēs iedosim apstākļus, kā piemēram mešs un skaņas un tā tālāk. Un būs šie pilna ķermeņa manekēni, kuri ir cietuši un kuriem tad ir jāsniedz palīdzība. Studiju noslēgumā studenti tiek stelpā, kur ir absolūti realistiska vide. Kā piemēram šeit mešs apšaude un viņu rīcībā ir tikai viena mediķa soma. Militārā medicīna no miera laiku medicīnas krasa atšķiras. Jums jābūt spējīgiem šķirot pacientus atkarībā no viņu gūto traumu, smaguma vai saslimšanas. Tāpat ir jāsaprot medicīnas loģistika, jo nekad nebūs pietiekam daudz braucamrīku krīzē, un jums jāprot īsto cilvēku norīkot īstajā vietā, lai viņi darītu īsto darbu. Tas prasa plānošanu un sagatavotību. Pulkvežleitnants Ross Kastners uzsver, ka šāda studiju programma ir neatsverams atbalsts cik vienā valstī, bet jo īpaši Latvijā šajā ģeopolitiskajā situācijā. Cerēsim, ka sliktākais nekad nenotiks, bet ja tas notiks, kritiski svarīgi ir tas, cik labi sagatavoti ir iedzīvotāji, un medicīnas sabiedrība ir ļoti būtiska daļa. Tas ir tikai sākums. Šodien mēs runājam par studiju programmu medicīna. Visi nākamie ārsti, un, protams, mēs aptversim visu veselības aprūpu šo te segmentu, tāpat arī medicīnas māsas. Līdz ar šo programmu un simulāciju tehnoloģijām RSU var nostāties blakus tādām pasaules vadošajām universitātēm kā Harvard ASV vai King's College Lielbritānijā. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.